pirmie pasažieri. Pirmie pasažieri jau Vafelē galīgā bija. Irēna pēc tūras. Un tu jau sāki jau kašķi meklēt, kurš kuram plēpī sēdēs. Tur bija galdiņš pagājuši, kad atceries. Nav vairāk viss. To jau mēs pagājušais pasēdējām. Viņi teica, ka pēc pagājušais reizes mēs galdiņu ņemam nozmē. Viss pagājumā vēl mierīgs, viss vēl skaidrā, bet ilgi tā nebūs, domāju. Kaut kā nodalās ar zēnu kolektīvu, saku no meitiņu kolektīvu, kad nedrīk daudzēties neviens ar otru. Viss tādi baigi iegājuši sevi. Nu, kamēr skaidrā vēl. Iebraucām Kauņā zirgu piesiet. Šitie visi jau zirgu piesējuši. Bet pārējie vēl nav izdomājuši. Igauns, saku te patlāsies. Kā šitie dzēr? Pizdiet. Kauns pilnīgi. Iebraucām Kauņā zirgu piesiet. Šitie visi jau zirgu piesējuši. Bet pārējie vēl nav izdomājuši. Igauns, saku te patlāsies. Kā šitie dzēr? Pizdiet. Kauns pilnīgi. Eku Jānis pagājušanai vēsturēs aprecējās. Viņš svīn tagad to... Viņiem ir atspojuši ballīt nevis pirms kāzā, bet pēc. Viņš tagad svīn, viņš priecīgs un vīdens. Visiem viss paši. Priekšā dzīvo sēnes, es esmu vienīgais ir normāli atpoši. Mēs spēlējam ballīt un es zaudēju. Kārtējais pīstops. Un atkal vēl joprojām meitenes pie meitenēm, puiši pie puišiem, visi kautrīgi. Tā kā diskotēkā 90. gados. Visi kaut kā atsevišķi. Nekas kāds sadzersies pirmais pērs pirmo solu un tad jau aizies, jau kišu mišu te viss būs. Citi balējās, citi brauc, citi skrāpā, citi kruši. Nē, es tad biju bija sīdērs, iepriekš ar tevi man prasīt, tā tur, kas bija. Citi dzer, citi atpūšās. Jā, autobusā pilnīgi. Senī kaut kā. Visi sākam spēķēt un šurāt, ka pilnīgi nevaras... Nefilmē to, nefilmē, lūdzu. Jā, tas... Izlēja ārā. Visu to, kas bija pudelē, un neviens nezinu, kas bija pudelē, un Edgars izlēja aiz ārā. Sportisti, visi tur... Kamasa molki, sportsmienki. Slēpēni viskas, slēpēni. Pāci? Ar kāci nevar maksāt. Savu papi silu klausies radiostaciju Kukū. Tas jau ir Igaunijā bija tāds radio Kukū. Ir vēl tagad. Šitie stūrī uz turka rokas ar. Šitie bizdiet loka alkohola šausbīja. Mēs tā ēdām kaut ko uzkožam, tie vispār neuzkož vienkārši. Moči iekšā dzīvnieki. Xanax reklāma. Dziesma par vīru, preču.
Dažreiz cilvēkiem gribas paklausīties Leļņa Zvaigznes. Visi ir priecīgi, pasties, visi ir laimīgi. 36 stundas autobusā nosēdies, domāju, davai, kam vēl aplaudēt, kur vēl palēkā taisa priekšā. Ierašanās vietnīcā, Polijā. Visi ļoti laimīgi, priecīgi. Visi panā, visi kaipā. Beidzot ir beidzies tas garais maršas. Kāds garais? Tikai 12 stundas pēc stūras, uz mazai. Baļo švītiņi izdomājuši paņemst pakariņu. Visi tādi, baļo tādi, visi tādi mierīgi, prātīgi. Nu, tipa tā kā, tā kā no pilsētas ir kā būt. To sevi runāja? Jā. Oļi mums pārsteidza ar ļoti labām vakariņām. Ļoti garšīgi, viss ir ļoti tiešām baudām. Un tā mums te pārstāvies. Šo, es vēl nesapratu. Man vairs nav, es ne... Es... Jā, Kas? Mazās plēzniņš. Tu vari izlaikt to konusinē, vai nevar? Džekiem nesanāk ieslēt konusinē, vai? Un paties uz šitiem vecajiem, lai tēzējiem ovu vēpriem, bļēj. Mēs jau Janku vispār salagas sīkē. Šitiem, bļēj, vecajiem, bļēj. Pterodaktiļi, jau tā. Citi grib pienāt svakars, citi grib palikt numuriņos, citi grib iet dzīvē. Nu, mēs te esam novākušies un pat mēs esam pastaigāties ielās. Kā mēs ir Jānis tagad... 4 no rīta. Jā, 4 no rīta un domājam, ka miegs nenāk. Aizies, pārbūdīt Rimī, varbūt kaut ko vajag sakārt. Mums Rimīt jau kaut plauktāk, kaut kādu vatīt jāsakārt, tad nebūs pareizie feisi salikt un tā. Ka šiem strādās? Un stāsta, ka mēs esam Torīnas vecpilsētā, viņš saka, nihuja, vai nifigā šitajā krustojumā nav Eizlīts. Eizlīts esat citā krustojumā. Es īstīmā viņam ticēju, bet vienkārši man redzi materiāli nofilmēt. Būs jau jānogriež to lēmu vārdu, nospratām par šī. Nefilmēm un to caurspīdīgi palika. Jānis saka, vai Koperniku nofilmēt fonā un šitā netīšām. Vien kā mēs, nu mēs neko nedarām, vien kā, bet lai nu cipa būs fonā. Kas tā cipa? Kā, cik Koperniku kā tur? Garaši atnācām mūsu vecpilsētu. Un skatās vēl 25 cilvēki, kas ir. Meiteļas kopuras ieteicā ganās. Šaļie vecpilsētā. Albīnce. Labi. Ko tās mātīs tur dar tajā viesnīcā, es nezinu. Tā ir viņa lieta. Brīvi izvēle. Jā. Mātīs. Tad šprikals. Pienās viena sieviete. Pie septiņiem vīriešiem un gribēja mūsu visiem apritēties, pārmakties pie mūsu un dzīvot ar mūsu kopā. Bet neviens no mūsu neuzrīkstējās to pieņemt kā faktu. Mūļu firmā. Mēs tam visi precējušies gandrīz jau. Viens ar otru? Jā, viens ar otru. Un mēs... Nu, mēs esam darba pasākumā jau. Jā. Un tad tik... Mēs esam darbā. Negulēt ar svešām sievietēm. Tabu. Ja man patīk, tad patīk, bez piesniegā. Ja ne... Nē, nu, piecāvies, ka te neko neviens nerūpīja tavā... Get out! Atvēlēt kādu palonu. Pasūtīj mūziku. Būsko? Nē, viņam patīk, cik tā kaut kāds muskos? Kaut kāds ansambles būs mūsēs, vai nebūs? Skaist, skaist. Ir, jā. Get down, man! Nabrasants, nu tāds apaļīgs, jā. Es tev vienu pirtī vālē, bļē. Pārējais tā pie durīm un smējās, bļē. Es tev, bļē, guļš, bļē, tas es tur esmu cūk, drāži. Nu, nē, nu kā tā, bļē, nu? Šitā ir pils laukumā, bļē. Domā! Nu, ko, bļē, nu, tā sievietā pelnījusi. Domā, viņai nav YouTube, bļē. Jā, viņai nav YouTube, bļē. Bļē, tā dušīgā tā strādāja, jopē. Nu, bļē. Visi grib būt mīlēti.
Mozeš! Šame! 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 Gunnar, esi gatavs? Gunnar, evo. Es filmēju, es vēl nevaru nofotografēt, es tikai vēl nofotografēju. Suni! Blin, šitie dzīvnieki. Kāds virs un noslaucīt dzeltens arī parīvējiet, vai? Kā jums patīk rīvēties, doj parīvējiet kaut ko, vai? Uztaisīt strītīti. Strītieties galvā. Nē, jau reku. Nezāvēju šūdā. Vāk, ne? Nē, jau džēju. Kaut kāds plūdziņš ir rokā. Ūdeļ meklēm. Klausies, man nevajag piedrēt. Klausies, man nevajag piedrēt. Jā, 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 rūk. Tev nevajag, ka tev līdz iesties. Nē, jā, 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 Man pritot, man ir tieši tādas pašas emocijas un vēlmes. Nē, es vienkārši tāpēc, ka... Augsti laimi, prieku, ko nosies no vēlām? Tas jau restorānā jau neona gaismiņa jau fonē. Bagātais, dārgais ūdens. Suši, nekur ir omlete, cīsi. Nu, tas brokas, viss, ko viens sirds vēlās. Prieka, vai sirds laikā? Tur, ko viss skaļāks zviedas, tam tajā virzienā jāiet, ir noteikti letiņi, 100 punktu dzīvnieki. Pīš, čil! Hati, ko būs jāskatās šodien?
Peter Pan da lijep za taksi. Neće isko kad biš. Koliko već je? Vodre! Neće to čao vez. Viš tebe i nogu obet. Znamo je u... Vi ste gdje to klap sirupu, preventiva, medicina. No mazam zika, ali ne sam veliko skrustio. Uj, kolapsu. Uj, kolapsu ja izgledaj. Uj, smajdi, smajdi. Ta mi čiriš, i ta nema se ne Pokemonim te jadzi vrasi. Tadi Pokemoni. Vi sa pipa uzite. Ušu! Uj, joh, hajde. Už sajim da je srali nekom. Ne, mani ti kaj bavim. Kao kadi kadrinji, kao kadi piradijem. Vidite, sedi kapac bi be. Visk, fakti. Ko atkarība dara ar cilvēkiem, viņiem jāstāv vienā kvadrātiņā, lai rādu savas kaislīgās lietas izdarīt. Līdz redzi, ar šodien sākās rīti sūdīgi. Saindējušies visi vakar, dabūjuši kaut kādas vai nu vēzi, apēruši kaut kādu vecpilsētā vai... Viedlogu. Kaut kas ir nuvēsts, un viss ir sūdīgi, ne? Un citiem sūdīgi ir vēmļi, a citiem sūdīgi jau pasies... Sajāt apkārt un tašķi meklēt, ne? Veto lopi piedzirdīju. Tas Ivāns ir dabūjis ar alkoholu pavostīt kaut kur. Kaut kur mēs pa duris pra augumu, ne, gāja aromās caur optīs, diez ar līmars ir mierām, ne? Gūdīs, es tādu tos omlets, un tad jau ies tālāk sarīsies, kas tajā daņķkā būs. Jūrši, kašķis meklējās, un šeit viņš no malas, pagaļ, pusķēl sēž, un tēns sev arī, bļē. Viņš neko nesaka, bet domā, viņš pizdiet rūkījības, bļē, es jau jūrētu, bļē. Tā ka pa mums nirgājās, tāpēc, ka mēs ar Andri paši pirmie. Mēs lasam besiši, ka mums jābūt 8.15 izbraucam. Es nākam ārā, un te apaļa ritiņi jau sūnām ir apauguši jau nedēļu. Viņš stāvus autobus pēc tam kustājies. Mēs jūtamies bišķi piepisti. Nē, apmānīt atvainojās. O, cīnīts izlasī man zina. Zaris labi. Kāpēc ir tāds presa autobusā, tāpēc, kad brokstīs, jā, krekeri, un cilvēkiem ir pretenzijas, un nav gatavi pieņemt šitā divēcinājuma. Vēl ne, krekeri brokstīs nav labākais variants. Esam baga, viņš paprojot to maziņo panest, viņš maksa, ne? Mēs jau viņu pa zemi vilks. Ej, davai, vēl pīpēt gribas, jau par zemi. Baksi, tev visi... Būs klopas, 100 punkti. Tu gribi, lai sasitu viņu, ne? Davai, ejam. Nē, negribi. Viņam ir draugi. Tagad jau būs visi kārtīgi, mēs sakārtojuši savas attiecības. Draugi, esam kopā neguļam. Sūdus, tas čalas džemperī. Bišķīt bija aizvaldījies ar kādām mongolietām vai tatārietām un autobus pulkavējām. Tas ir kameras. Nu, lēnā garā izkristalizējās tie, kas ir sportojuši vakar vai tie, kas ir normāli atvodušies. Paļi čučā tā ir uznākši. Pīs čili juho. Maz ir izdzīvojušie palikuši šodien. Kaut kā 40% tikai. Pārējiem visi uz māsu aizgāja. Helmuts stāvlēzis. Sekundē, viņš jau tur... Viņš jau bateriju kaut ko te rādi. O, reko, ģimenes psihologs atnāca sīvēs, bļē. Helmuts stāvlēzis, bļē. Ko, sirdiņa nesāp? Nekas man nesāp. Olas bija šī pilna stāv, viss kārtībā. Tiešām? Nē, nu. Labvakar. Dārgie kāzu viesi. Mēs esam bez 5 minūtēm Gdaņska
un drīz būsim pie upes. Nē, bet jūras. Tur mēs arī svinēsim dzīvi. Lai arī mums jābrauc pat viena tā visu salās. To, kur Danska iet nekiekā. Un mēs jau būsim jūrā. Jūrā Sopotā būs jau. Bet ne Danska arī smukt tur palīdz. Danska arī ir. Čalis, višķīt Candy Crush viņu spūj arī. Aizkā, gaidīs gadās Anna Kulik. Lai kas ir viņa arī būtu, saka, kas ir vēl labais Gids Gideons. Gaidīsim, skatīsimies, baudīsim. Opiņ jau pats ir spūlēns, pliks pupu parādīt. Anna ir labdraudēta. Gids Gideons mums tas stāsts kaut ko. Es jau iemetīšu kāpēcīgi. Tad visi esam nieku igauni, latvieši. Man beidzās filmi. Kamēr ekskursija notiekās, īsti vešami ir staliņi. Lai pat ir visādiem poļu bagātniekiem, kur dzīvojuši 300 gadus apkārt, lai stāstu citiem, mans neinteresē vienkārši. Jā, visu šodien atkāpēc. Excuse me, you are from Latvia? There is gin tonic. Oh, okay. There is vodka. I want to live in many time, ilgāk. Longer. Longer. I want to see how this is finished. Ir vēl pasika rokas. Jā, tu koveri dabūt loterijā par 30 eiro. Ei, tas tu beigli. 68 miljonus. Jānkā, bet mēs samaksājam palu, tu taču remaksā par mums, mēs samaksājam. Jā, es arī pa saviem samaksāju. Katrs pa sevi. Tas var mainīties atkarībā no laikas tās. Tad varbūt tev atnāk. Operators mūs iemāra. Es atvienojos, jums no gadījumā pazudis telefons? Jā. Visiem ziņas nāca, man arī skatos.
tajā krogā esam, neesam, mēs esam bijuši vienīgi, ja reka čals ir no ieradīgu uz vajag, kā jau šeit patasējies? Tur ir Betmens, vēl ir modra bildi šeit, jo tu man arī. Starp visiem dzērāja video varētu arī kādu romantisku ainaviņu parādīt jums. Šitie visi iet, sākam uz tolu, šausmīgi visi steidzās. Tagad skudrs. Es kā neesmu redzējis vēl. Mums ir sadalījuši dažādās grupās, jo laikam nav tik liels telps, lai visi varētu vienā vietā sēdēt. Nav ko dzesēt muti. Kā visi dzeres daigstā. Tas būs izrāvies no konteksta vienkārši. Pīši čili juhu. A kur kartupeļi? Jā, tu zinē. Ir jā. Jā, iet trakt. Meitenes. Nu, kā saku, mēs paaizgājām, izteicām labus vārdus. Bija labs cilvēks aizgājies, tagad svecīti tek. Ir vesels bars ar cilvēkiem, ir restorānā saindējās ar to lielopu. Un visiem tagad sāp bāders un domā, ko mēs tagad darīsim un kur mēs tagad dosiļos. Visiem sāp ēdrīši, visi domā, kā lai uz autobusu kaut kādu pretīgi apēst alkoholiskā veidā apmēram kaut kas tās. Nē, jūs abi number one, number two līdmašīnīlas. Nonācām tādā situācijā, ka mums bija aiznāk uz tualeti sabiedrisko, bet meitenī nestrādē kasaprast, pēc tam mēs nomainījām viņam čeku, pēc tam gājām tualetē, pēc tam nebija papīra un vesels piedzīvās bija. Es jau vienas vietā būtu iegājuši izlietnēt, ka tā kā bija dēļ, visi izdarīs lietītis, bet viņi saka, viņi kautrējās uz laiku. Pasties uz šitiem lopiem alkāniem, ārprāts. Būtu zinājis, ka šitādi čeku ir, es viņam pat nebūtu braucis līdzi. Ups, ne, bet jo jūras. Es tikko nopeldējos, ūdenktiņš silts. Bišķīt tā kā atveldzē. Bišķīt pāles izgāja. Bišķīt ķekaru noskalot mazliet. Bet ūdens silts, vai ne? Ja iet otrreiz iekšā, vispār ir to sakti vienīs. Tā kā puiti pāri, bet skaidrāks es nepaliku tāpat. Tādā pašā mutulī arī ārā iznācu. Iet, pasēcini māmu. Iekā, pasties, malacīti, jop, haidī. Redzi, tomēr mums kaut kā arī drosmīgi cilvēki ir. Jā, laika sī nimpa. Sī nimpa. Water is not cold. Kaut kādā vietā mēs izdomājām lakt. Paņēmām lakt, lokam un nolokāmies. Mēs cepelīnas saiedāmies. Katrs 250 gadu cepelīnas paņēmām un normāli. Sārti vajag, ja es paliku. Iekāpā pirātu kuģi, visi ir rī, buka, smēl. Nekur Džeks Voramejs arī drīz atnāks, tad viņš ir. Jānoja, tīpa perimetri jāapsās, kas tas vēl notiekās šajā pasākumā. Čau, īsais! Hai, Duk! Bļāvies, man tāds pretīgais. Pīš čil! Tīk ir jautāt, uz kā es šitas tev uzspraust. Viss tās vajag kaut struņas un jau lejā krājās tur. Domāju, pasmaidi, kamēr visi buhā bļa kaut kādā restorānā. Mēs aizbraucām uz centru pakaļ cigaretēm. Rādā? Mēs jā, mēs esam apmeklējami kaut kādu rāslaukumu. Kas tā pa pilsētu? Neprasiet, es nezinu. Kaut kādu pilsētu. Gunārs ir priecīgs, viņš saka, ka zašī bīsimies nopietam tabāku un dodamies tālāk.